Vai iepriekš izteiktais PPJ apgalvojums, ka Gold Barbell ir sadistiska terorisma grupiņa, ir apgalvots? Lai izzinātu atbildi uz šo jautājumu, mums vajag apskatīties vēlreiz, kas tad īsti notika toreiz Zemgaļu pils saimnieka piekaušanas dienā. Jauns.lv rakstā Zemgaļu saimnieka piekāvēju grupa tiek pārstāvāta no vietējā iedzīvotāja ar vārdu Gatis Roze. Gatis Roze ir ilgadējs Gold Barbell kluba biedrs, un viņš ir arī redzams vairākos Gold Barbell sižetos. Tā pa piemēru vienā no vissanākajākiem Gold Barbell sižetiem, kurš vēl ar vienu ir redzams Gold Barbell YouTube kanālā, proti 14. Gada Ziemassvētku eglītes sižetā. Un tur šī sižeta sākumā Gatis Roze tā samērā pārliecinoši vicina durvis. Faktiski viņš ir tā, it kā viņš šistu kādam paseju. Bet nu, ieklausīsimies viņa stāstā. Tātad, tas viss Rozes kunga stāsts sākas ar to, ka četri puiši naktī redzējuši, ka pilīdā gaisma un gribējuši apskatīties, kas tur muzejā notiek. Un te jau ir pirmā neloģiskā vieta, jo nakts vidū muzeji nekad parasti nestrādā. Ir sevišķi ne tādi nomaļi lauku muzeji kā Tērvetes koka pils. Tas ir vienkārši aplam pieņemt, ka nakts stundā, kaut kad ap 3 naktī, strādā muzejs. Tas jau ir pirmais tāds neloģiskais solis. Tā kā tā stāsta versija, ka viņi kā vienkārši miermīlīgi muzeja apmeklētāji ir gājuši uz muzeju, faktiski jau vēlās stundas dēļ atkrīt. Viņi tur ir praktiski nelūgti, līduši iekšā. Viņi ir līduši iekšā nelūgti teritorijā, kuru viņi netika gaidīti un kur viņus neviens nebija aicinājis ierasties. Un nu, tad viņi saka, kad viņiem ir, kā lai saka, ticis teikt, ka vajag pamest muzeja teritoriju, ka vajag pamest šo privāto teritoriju. Tātad viņi neaicināti nakts stundā, nevis pēc Zemgaļu pils saimnieka vārdiem, bet gan pēc Rozes kunga vārdiem. Nakts stundā ir neaicināti ārpus muzeja darba laika ieradušies pils teritorijā un ir tikuši aicināti pamest muzeja teritoriju. Rozes stāstā nevienā vietā netiek atzīts, ka viņi būtu sekojuši šiem aicinājumiem. Tā vietā viņš saka, nu, viņi tur bija ierēbuši un tā tālāk un tā tālāk. Un viņa argumentācija ir tādā virzienā, ka faktiski privāta īpašuma tiesības nav. Ja? Vai vismaz, ja cilvēks ir lietojis alkoholu, tad viņam vispār nav pilnīgi nekāda teikšana par savu privātu īpašumu. Ja cilvēks ir lietojis alkoholu, viņam faktiski nav tiesības neaicinātus viesus aicināt pamest privātu īpašumu. Un attiecīgi visiem, kuri tur grib iet, ir faktiski pilnīga brīvība iet iekšā. Ja? Un tas ir tāds stāsts, ko piedāvā tik tiešām Gatis Roze. Pilnu nopietnību viņš tā izsakās mediju priekšā. Un tālāk viņš jau stāsta, ka muzeja saimnieks kopā ar savu brāli ir piegājis klāt vienam no Rozes kunga grupas pārstāvjiem un jautājis, kā būtu, ja pieliktu pie galvas pušku un izšķaidītu smadzenes. Cik ticams ir šis Rozes stāstījuma punkts? Cik ticams? Ieskatīsimies varbūt mazā video sižetiņā par Rozes kunga darbībām. Mēs skaidri redzam, ka viņš
ceļ būtiskus smagumus. 300 kg pacelt, to nevar daudzi. Viņš ir sporta zāles audzēknis, viņš ir Gold Barbell kluba biedrs, un katrā ziņā viņš ir arī izcili trenēts. Un par spīti tam, ka faktiski būtu ultra bezjēdzīgi viņam piedraudēt ar vardarbību, jo viņa fiziskā sagatavotība ir krietni, krietni labāka, un visticamāk arī viņa grupas cilvēku vidū ir arī šādi tādi Gold Barbell kluba biedri. Par spīti tam visam, viņiem tiešām tiek piedraudēts. Cik ticams tas ir? Cik ticams? Un šai vietā jāatzīst, ka viņi vēl ar vien nav reaģējuši uz pieprasījumu pamest teritoriju. Viņi ir neaicināti ieradušies ārpus muzeja darba laika. Muzeja teritorijā viņiem pamatoti tiek pieprasīts pamest muzeja teritoriju, un viņi to nedara, un pēkšņi milzīgam fiziskam pārspēkam par spīti viņiem pat piedraud izšķēdīt smadzenes. Vai tā tiešām tas varētu būt? Baigi neticamais stāsts, baigi neticamais stāsts. Pēc Rozas kunga stāstītā izceļas konflikts, un vienam no Rozas grupas pārstāvjiem no Normunda pat tiek nolausts zobs. Šai vietā gan viņš kaut kā ne ar vārdu nepiemin kaut kādus miesas bojājumus, ko viņš vai viņa grupa būtu nodarījuši Normundam vai Normunda grupas pārstāvjiem. Ne ar vienu vārdu. Un tas ir tāds neticams stāsts, ja? Viņi trenēti cilvēki, trenējas trenažieru zālē regulāri, bet viņi vispār konflikta laikā nenodara pēc viņu stāstītā itin nekādus miesas bojājumus Normunda grupas pārstāvjiem, un viņi paši kā miera balodīši, kā nabadziņi cieši no ļaunā zemgaļu pils saimnieku uzbrukuma, un pat viens no cietušajiem no Rozes grupas zaudē zobu. Tas ir kaut kā nu, tāds neticams stāsts, ņemot vērā to, kādi video materiāli ir pieejami saistībā ar Rozes kunga iepriekšējo darbību, tieši svarcelšanas jomā. Tas ir grūti noticēt, ka viņi kā miera balodīši tur stāv un agresīvi zemgaļi viņiem izsit zobu, un viņi paši neko nedara. Tā kā neticams stāsts. Un galu galā, pēc Rozes stāstītā nāk secināt, ka viņi vēl ar vienu uzturas privātajā teritorijā, kur viņi nav aicināti uzturēties, no kuras viņiem ir lūgts doties prom. Viņi uzturas privātīpašumā, neaicināti, un kaujas ar privātīpašuma saimnieku un viņa aicinātiem viesiem. Tas viss jāņem vērā. Šo pēc Rozes stāstījuma viņš pats pat neapstrīd. Rozes kungs to neapstrīd. Un tad mazliet vēlāk viņš stāsta, ka nav bijis otrais uzbrukums, bet gan esot atbraukusi policija, un tad viņi it kā esot pametuši to teritoriju, viņi esot gājuši ārā, ja, lai sniegtu liecības un sūdzētos par nodarīto. Kaut gan šeit rodas jautājums, par ko viņi īsti sūdzēties gribēja, ja viņi jau no paša sākuma to konfliktu izraisīja, neaicināti, atrodoties zemgaļu pils saimnieka teritorijā. Kā tas vispār ir iespējams? Un tad tas stāsts ir tādā fantastiskā virzienā, kur jau Normunds esot manā ierēbts, viņš tur māca policistiem, kā dzīvot, viņš visus provocē, it kā ja viņš visus provocē, arī acīm redzot savus atbalstītājus, kuri pēc viņa aicinājuma uzturējās tajā zemgaļu pilī. Tātad pilnīgi visus viņš ir provocējis, un tad viņš teica, ka viņš ir pats policists, kas ir, nu, ticams, ņemot vērā publiski pieejamo informāciju, un, nu, pārgalvīgi teica, ka, nu, visiem būs ļoti, ļoti slikti.
Un nekādi papildus spēki no rozēm nav bijuši, un vienkārši no balles sanāca cilvēks skatīties, kas tur ir pat traci. Tātad tik tālu tas stāsts ir, nu, stipri, stipri tāds neticams un rožaini mistisks, teiksim tā. Ja? Jo, nu, tas jautājums, kāpēc viņi vispār līde iekšā svešā privātīpašumā neaicināti, un kāpēc viņi tūlīt pēc saimnieka aicinājuma nepameta privātīpašumu? Tas nekad netiek atbildēts. Un tas visam šim rozes stāstam, nu, vienkārši grauj ticību. Grauj ticību. Un, protams, arī nu, viņa pagātne. Viņa pagātne arī grauj ticību, jo viņš tomēr ir spēka vīrs un Gold Barbell klubā, kā lai saka, biedrs, jā. Un viņam viennozīmīgi ir fiziskā sagatavotība, lai tur smagi piekautu cilvēkus, kas acīm redzot ir arī noticis. Jo Zemgaļa pils saimnieks tik tiešām ir nonācis pēc tam slimnīcā. Kamēr par kādu no Rozes grupas dalībnieku nonākšanu slimnīcā nav bijusi neviena vēsts, neviena pati. Un pat, nu, lamāšanās un provocēšana, jā, un tā tālāk nav attaisnojums piekaut kādu cilvēku tik smagi, ka viņam jārastējas slimnīcā. Viena lieta ir lamāties, un otra ir nodarīt paliekošus miesas bojājumus. Latvijas likuma tekstā nav rakstīts nekur, ka cilvēkiem ir brīvība pielietot vardarbību, lai reaģētu uz mutiskiem apvainojumiem. Tas vienkārši nekur likumā nav rakstīts. Un tāpat arī nav nekur likumā rakstīts, ka cilvēkiem ir brīvība ieiet svešu cilvēku privātīpašumā, kur viņi nav aicināti, un ir pat brīvība tur palikt un sākt kauties, kaut arī viņus aicina doties prom no privātīpašuma. Tas nekur likumā nav rakstīts. Tā kā beigu beigās mums nāk secināt, ka Gold Barbell nav tas miera balodīšu klubiņš, tas mīlīgais un foršais, kā viņi sevi cenšas pasniegt, vien ka tā ir sadistiska, teroristiska organizācija, kura atbalsta beztiesiskumu, kura neciena privātīpašumu un kura tiešām vēlas ievest teroru un bailes Dobeles novadiedzīvotāju sirdīs. Tas ir vienkārši loģiskais secinājums, analītiski un skeptiski izvērtējot Rozes kunga teikto. Paldies, ka skatījāties!